Sāksim ar nelielu uzdevumu. 10 Ghetto Games sezonas, es tev teiktu, tev ir iespēja vienu pasākumu, vienu dienu, vienu algu izvēlēties, nodzīvot vēlreiz. Kur tu izvēlētos? Nu, no pirmās sezonas droši vien izvēlētos to, kur Linda Paulovska un savam draudziniem lēs jau virsū minerālu ūdeni un dejoja pūkstens 12. Naktī te automašīna gaismās un mēs pūtām dūmas, vēl neaizmigrus. Tā bija nenormāls haips. Tas būtu droši vien par pirmo sezonu. Par otro sezonu bija 90 pasākumi, 90, 60 pasākumi 90 dienās. Tur bija ļoti daudz tādi iekšējie highlight droši vien. Tad tā atmiņā ir palicis, ka mēs nevarējām tos vārtus dabūt vaļā Jūrmalā, ka tur nācās tur kaut kāds ar galiem un tā tālāk runāt ar Jūrmalas pilsētas mēru tajā laikā, lai vispār tiktu tur iekšā. Bet tas tāds, nu, no tādas praktiskās puses, bet tīri no pasākumiem droši vien arī tas superfināls, kas notika sporta manežā. Tas bija liels tāds, nu, tas bija tāds baigais solis priekš. Nu, pirmkārt, mēs otro sezonu nospēlējām līdz septembra beigām, un tikai tad mums bija superfināls. Tas bija tāds, nu, baigais izrāviens. Tur pa vidu vēl bija noteikti jāpiemina Ghetto Basket Fuck the Winter, tātad 5 pasākums konto hallē, kur Gačo cīņa pret Ozolu, kur tika samiksēts jau, teiksim, iela basketbols, iela futbols, un kopā ar, tur bija basketbols 4-4 uz zemākiem groziem, tur bija ļoti daudz kreatīvu tādu jaunu ideju, un arī šis te boks, kur divi, tā teikt, tā laika, tomēr populāri, bet, nu, reperti, nu, sacentās boksa, cīņā, nu, bija kā 3000 cilvēki, jo toreiz mēs tieši tirgojām biļetes, un tas bija tāds wow arī pasākums. Nu, tā ātri man nesnāks. Nu, es varēšu varbūt bišķiņ pārlekt pāri. Nē, es gribu tieši ātri, kas tev pirmais šāvās prātā, to es arī gribēju dzirdēt. Tā kā. Pirmais to šāvās prātā meitenes ar minerālu, ar ūdeni. Es domāju, man jāiet ir pa gadiem. Bet no visām 10 sezonām viena. Slamdunk konkurss 2015. Gadā. Atnāca valsts prezidents Raimonds Vējons, kurš pēc dienas būtu bijis valsts prezidents. Nu, nevis būtu bijis, bet bija un ir. Un kad Danko pāri Rīgas pilsētas mēram, nu, galvas pilsētas mēram, viņš ir integrēts pasākumā, Danko pāri spēcīgi. Nu, man tas likās, nu, tā kā tiešām spēcīgi. Iznāca prāta vētra un jau tajā laikā Renārs Zeltiņš tomēr viens no tādiem aktuālākiem pasākumu vadītājiem. Un tas viss notiek šeit, Grīziņkalnā, vietā, kur turēs stūra, nu, tur tagad visi diezgan sakārtos, bet turēs stūra. Es 2009. Gadā situ pirmos čigānus, un kad viņi man prasīja, ka to tu takoji, tad es, nu, tā kā tur izsnēju tās attiecības. Un tāpēc, nu, un 2015. Gadā mēs piedzīvojam Latvijas top grupu, mēru, prezidentu, labāko vadītāju, un es domāju, unikālāko, laikam, pasākumu 10 gadu laikā. Mm. Nav grūti pēc tādu pasākumu, kur top cilvēki turpināt virzīties. Kā tu nospraudi to mērķi, kur iet vispār tālāk? Nu, pirmkārt, no tādu? Mums komandā vienmēr bijis tā, ka es vairāk esmu tāds tā kā virzīts uz sportu un sociālo. Renārs Zeltiņš vienmēr ir ļoti labi vairāk rāvs uz to tādu šovu biznesa pusi, varētu tā teikt, vai uz šovu, vai uz tādu sevis parādīšanu. Un ko nozīmē grūti? Nu, visam ir savu specifiku. Mēs nākamajā gadā izbraucām ar tanku. Nu, tā kā. Bet tas kāpums no tā 14. Gadu uz to 15. Gadu bija tik liels, ka 16. Gadā likās, nu ko, ar ko mēs nāksim ārā? Mēs bijām ar zirgiem iznākuši. Kaut ko tur bruņmašīna, kaut kādu hammeri, kas ko es saku, davai braucam ar tanku. Runājuši saka, tas nav reāli. Es saku, tas ir reāli, mēs brauksim ar tanku. Un mēs izbraucām ar tanku. Un tad jau 17. Gadā tirgu, tā teikt, helikopters, kas, protams, bija bišķiņ tur inscenēts un tā tālāk, bet tiešām mēs pacēlamies helikopteru, nolaidāmies un to mašīnu braucām. Un tur jāsprot, Getiņš jau nav viens pasākums vai vien noteikti pasākumu kopā ar vienu stilu. Tur ir tā, kad, piemēram, Ghetto Fights, ja, tātad 3-4 gadu, kad tas ir startups. Tas ir jauns projekts, kurš sev mēģina. Tur ir organizatori, kuri paši nāk un darbojās. Viņi izmanto infrastruktūru un izmanto nosīt zīmolu potenciālu, lai sasniegtu pēc iespējas lielāku auditoriju. Tā ir ar dejām, tā ir ar cīņām, tā ir ar
savā ziņā arī ar futbolu. Futbols pat kaut kādā mērā pāraudis šobrīd basketbolu savā hype ziņā. Baigi interesanti, jo tur līderi tagad tādi jaunāki, un viņiem vieglāk to ir izdarīt. Nu, ne vieglāk, bet nu, atbilstošāk viņu vecumam, viņiem ir vieglāk komunicēt ar to jaunu auditoriju. Man jau tomēr ir vajadzīgs bišķiņ cilvēciņš, kurš tur būs pa vidu kaut kur, kurš man palīdzēs un savadīs kopā ar to jauniešu auditoriju, jo kā es tev stāstīju ārpus, nu, aiz kameras, ka man tās tikšanās pārstrā ir marketinga vadītāji, organizāciju vadītāji, pilsētu mēri, pilsētu sporta departamentu vadītāji. Visai sakot, es nemitīgi esmu kontaktā ar tādiem pieaugušiem 10 gadu, 20 gadu vecākiem cilvēkiem, lai paskaidrotu, ko mēs šeit darām. Un tikai ikdienā birojā un šeit Grīziņkalnā es nu, tā kā praktiski vādu šos te jauniešus, bet katrā nozarē ir savs līderis, kurš arī to dara. Tā kā, nu, tā ir, bet kopumā katram pasākumam ir sava tāda nozīme, un tie, kas ir komandas sportojot basketbols, futbols un floorbols, viņi, kā basketbols vēsturiski, futbols, jo lielākais sportojots pasaulē, floorbols, jo Latvijā ļoti populārs, un es vienmēr esmu bijis par to, ka jaunietis, principā, ja ir iespēja un viņam raksturs atļauj, tad ļoti labi, ja viņš spēlē kādu no komandas spēlēm un iesaistās kādā komandas sportveidā. Tā kā šie trīs ir tādi lielie pamati visam stāstam, un viņam ir lielāka pasākuma, mazāka pasākuma, reģionālajie pasākumi sestdienās, svētdienās, otrdien, trešdien, ceturtdien Grīziņkalns. Tā kā tur, nu, un plus vēl tematika tam visam nāk klāt. Tā kā, nu, nav grūti organizēt arī mazus pasākumus. Galvenais, lai viņi būtu sirsnīgi un pareizi, bet bieži vien gadās kļūdīties. Tā kā tas ir neizbēgami. Mm. Tā kā tu 2009. Gadā sāki, nu, atceramies to laiku, krīze. Visā valstī daudz kas gājis burbuli, nu daudz kas vispār mainījās un tu ienācis. Jau bija aizgājis. Jā, jau bija aizgājis tieši tā un tu ienācis. Es teiktu no malas bez ambīcijām tādām, ka te būs pēc, nezinu, 8 gadiem prezidents prāta vētra un viss pārējais. Tev kaut kādā brīdī pieķers vēl pie domas, ka tev tās ambīcijas rodas vai tas tā dabīgi aizgāja visu? Es nezinu, ko ambīcijas. Man ambīcijas bija kādreiz arī sportā būt tur labākajam un tā, un tad kad Man ambīcijas ļoti radīja tie cilvēki, kuri bija pret. Šobrīd tā arī. Nu, bija kaut kāds laiks, kad ka visi bija, nu ne visi, bet daļa sabiedrības bija pārliecināta par. Pēc tam tu kļūsti tāds liels pausa krāsā un nāsti, it kā interesants. Bet jau tomēr parādās kaut kāda tad reizēm tā kā skaudība tāda sajūta. Jo nav izskaidrojumi kaut kāda šie te, kāpēc pret, kāpēc ne par un tā tālāk. Un 2009. Gadā bija sapnis par četrstāvīgām tribīnītēm 12 metru garumā, lai tie, kas tur nāk, lai nebūtu kājās jāstāv. Bet tad, kad tā laika organizātori, viens man nu, tā kā nedraudēja, bet, nu, tā kā mēģināja draudēt, uz ko es, protams, baigi nevedos, jo es biju savādāk audzināts un savus draudus tā neesmu baigi uztvērst īpaši. Kāds organizators? Ko tu kopā organizēji? Nē, bija organizātori pirms manīm, kas nodarbojās ar 3-3 basketbola organizēšanu. Es sākumā pat nesapratu, kāpēc viņi man draud, jo izrādās, ka tā ir tur pašvaldība līdzfinansējums. Es jau kādreiz nevaru iedomāties, ka pašvaldība var līdzfinansēt šādas pasākumus. Es biju domājis, ka tikai sponsori var dot naudu tādiem pasākumiem. Izrādās, ka arī pašvaldības dod naudu. Un tas principā ir arī modelis, pēc kura mēs strādājam šobrīd, nu, visā Latvijā, ja, ka tur pašvaldība līdzfinansē, sponsori palīdz, sadarbība federācijām un tā tālāk un tā joprojām. Nu, viņi tev draudēja. Nu, kaut kādā mērā, ja. Nu, tā kā teica, ja, kuras lienot un ka es nesaprotu, kuras lienot un kad vēl man parādīšot. Uz ko es teicu, nu, kad es tā kā vienmēr esmu priecīgs redzēt līdz ar to. Nu, bija arī tādi precedenti, bet te nav stāsts šobrīd par Ozolu. Ozols mēģināja atrast kaut kādu sadarbību un tā tā, jo viņi bija arī izauguši, viņi bija savu privātu projektu, plus vēl Ozola ģimene visu tur tiesneši un basketbola iekšā un tā tā. Un es tomēr atnācu vairāk no tādas tusiņu, hip-hopu, nu, tādas vidas vairāk, kura pat ne hip-hopa kā mūzikas žanra, bet nu, tāds vairāk no tusiņu vidas, un man bija svarīgs tur tas tusiņš, bet skaidrā prātā, un tur, nu, bez cigaretēm un tā tālāk. Tā kā, kādas tur ambīcijas? Ambīcijas bija, lai būtu jautri. Bet tas, ka bija krīze, tas tev palīdzēja tavu projektu? Ja? Šodien tieši tikos ar ķekavas vistām, un es teicu, ka ar dāmām no ķekavas vistām.
Un es tieši teicu, ka šodien nevar radīt vairāk otru getiņu. Var radīt kaut ko jaunu vai kaut ko citu. Bet tā ir noteikta atmosfēra. Bija ļoti viegli solidarizēt un savākt kopā cilvēks 2009. Gadā. Jo nepelnīja neviens, vai pelnīja tieši tik daudz, lai izdzīvotu. Un atnākt paklausīties nedaudz skaļāk mūziku kopā ar draugiem un paralēli vēl padauzīt basīti, ja tev bija prasmes basketbolā. Tas bija nenormāli funny. Šodien, un mēs visi nācām ar Nokijas telefoniem šajien, mēs nevaram sēdēt stundām gadžetos un vai tur spēlēt spēles vai nu kaut kādu, nu tur nezinu, es nezinu, Instagrams arī nebija. Bija draugiem LV, bet tev vajadzēja aiziet līdz datoram, atvērt viņu vaļā un sākt operēt, tā teikt, ja? Sākt spamot vai kaut kā tamlīdzīgi. Tā kā laiki bija citi un nebūs vairs nekad otra ghetto games. Nu, tas es varu parakstīt, es zinu, tas nav iespējams. Tas ir noteikts mans dvēseles stāvoklis, to cilvēku, kur man bija apkārt dvēseles stāvoklis, kur tas pats Gačo, viņš arī tajā brīdī bija pēc krīzes, tur strādājis pa elektriķi, nu elektriķi palīgu, elektriķi tur vilku vadus un tā tālāk. Mēs viņu to esam runājuši, tur mīnus 20 grādos jāvelk vadu un tā riebjās. Viņš ir gatavs dziedāt dienu un nakti, bet tikai lai nav vadi jāvelk. Ja? Tā kā, nu, tur gan Gačo jāprasa vairāk, kā viņš tur jutās un tā tā, bet tas bija tāds unikāls laiks, kad dzima daudz kas jauns. Bija viss tā kā noslaucīts un bija iespēja piedzimt, un vēl piedzimst ar tādu baigo krievis kvartas stieržiņu, nutriņie stieržiņu, nu tāds iekšējs baigais gara spēks. Un tas bija revolūcijas laiks, nu viņš bija tāds, tad tomēr, ja 91. Gads bija tāda liela atmoda, tāda pasaules politika, Latvijas tāda, nu, politika, tomēr tā neatkarība, tāds diskutabls jautājums, vai mēs viņu dabujām, vai mums viņu iedeva, nu tā, pa lielam, jā. Tāpēc otra revolūcija bija pēc šiem tad saucamajiem treknajiem gadiem. Nu, mēs viņā trāpījām šādā veidā, savā veidā piedzīvojot, iemācoties un uzbūvējot arī paši sevi tajā visā. Kāds pa šīm 10 sezonām es uz savu sādus izjūtu to cilvēku attieksmes maiņu pret tevi? Nāca, ka tikai basketbola aprindās zināms, tad bija laiks, ka tu kaut kur sarunās teici, ka nu, tā viss man slavē, ka man pat pašam sāk nepatikt. Un tad tu pēdējos gados, ja es jau kaut kur jau trāpīs, jau tajā vidē, kad tev pat retāk slavē nekā kaut kur piesaidīt skandāliem, knabu izmeklēšanām, vēl kaut kam noparkotām mašīnām. Kā tu uz savu sādus reflektē tos 10 sezonas? Nu kā, nu es par cik skolā bija tur sliktais puika, nu lielā mērā. Tad, protams, ka getiņš lielā mērā bija man tāds tā kā vieta, kur beidzot man cilvēki pateica paldies, nu tādu, tā kā, paldies, bija forši. Es domāju, man pateica paldies, ka bija forši. Man parasti bija tā kā, lūdzu nesit. Nu tas bija tas tā kā, nu tāda standarta frāze. Un bet nebija tā, ka vienkārši tāpat gāja klāt un sit. Nu, tur bija kaut kāda noteikta iemesla un tā, nu tā idejiski. Un pēkšņi man saka, paldies, bija nenormāli forši. Man izveidojas tāda sava veida atkarība pret to, ka wow, es varu būt noderīgs tādā veidā. Es varu būt kopā ar cilvēkiem un no manīm tur, teiksim, nemūk un nebaidās. Un tas bija tāds, nu baigais tāds wow. Jo es jau biju aizgājis kā no basketbola prom tā kā vairāk celtniecībā, un tur man bija 21 gads un tur 23 darbinieki un no objekta es tur cīnījos. Man jau likās, protams, arī, ka visi pamaz, ka tas nav nopietni, ka jābūt tur vēl tur 20 reizes visiem krūtāk. Bet tagad atskatoties, saprotu, ka tā kā priekš 21 gada es tā ambicijos tam jautājumam biju pieķēries, nu tā. Un tie pirmie gadi es sev vairāk asociēju ar to, kāds es biju basketbolā. Nevis ar to, kāds es biju tur pa vidu jau bišķiņ pieaudzis, tur apbružājis kādā biznesā un tā tālāk. Es tomēr asociēju sevi kā tādu basketbolistu un skolnieku, kur visu laiku met ārā no skolām un no basketbola klubiem, nu tā kā līdzās tam, ja? Tā kā, tad jā, tad pienāk tas viens brīdis, kad tev notic. Saku, wow, forši. Tad kādā paiet kādas 3,5-4 sezonas, tu sāci saprast, kā vispār to visu tā kā organizēt un darīt. Tad lēnām parādās pirmie jau tādi reāli. Nu, tur no brīvprātības es visu pārauk tādā tā kā jauniešu organizācijā, kur ir cilvēki, kuri saņem kaut kādas tur honorāras atlīdzības.
Tu sāc aicināt kaut kādus ārzemju viesus, maksāt kaut kādas naudas. Nu, tas viss tā parādās. Tad nākamajā līmenī ir baigais atbalsts, visi baigi jūsmo. Un tad... Tāpat kā nestlubiem, viņiem ir kaut kāds laiks, kad viņi ir pīķi. Tad viens pasaka, ka dēļ tā, ka viņam tā kā pašam viņš to laiku ir izdzīvojis. Viņš tā viegliprātīgi pasaka, nezinu, man liekas, ka ķip, nekas īpašs. Viņš to ir izdzīvojis. Un labā ziņa vienīgais, ka visam tam, kas te notiek, ka jaunietis ir kā pavasars. Viņš vienmēr atnāk. Tikai nu, paiet pāris pavasari, viņš izaug, viņš aiziet, viņam ir citas problēmas. Vienmēr nākamies tā kā pa spirāli. Tā tad neizbēgam situācija. Nevajag koncentrēties tam, ko tavi nogurušie un ar problēmām apaugušie vienaudži pauž. Mums bija tā diskusija pareizi. Ja? Vajag koncentrēties un atrast kanālus, kur sadzirdēt tos jaunos iedvesmotos jauniešus, jo tie atkal piepilda un tu var radīt foršu saturu. Jo baigi lielā mērā tomēr getiņā ir atkarīgs no tā mana kaut kāda feelinga, vai man liekas, mēs ejam pareizi vai neejam pareizi. Un tad, kā vēl sabiedrība rezonē, protams, ka ņemot vērā jebkura liela organizācija, jebkura liela kustība, tīpaši, ja viņi balstītu uz atbalstu principu, nevis uz biļetēm. Ja šeit būtu biļetes, tad būtu bišķiņ savādāk. Bet ņemot vērā, ka mēs dzīvojam tādā laikā, ka tur Eiropas Savienībā un tā tālāk ir populāri, kad pašvaldības atbalsta organizācijas. Un mums tieši tāpat mēs sadarbojamies ar kādām 15 pašvaldībām. Tā ir skaitā Rīgas pašvaldība. Un ņemot vērā, ka gan Rīgas, gan Ventspils pašvaldību vadītāji, gan Nils Ušakovs, gan Lemberga kungs ir ļoti nu, tādi... Neviennozīmīgi vērtēt. Neviennozīmīgi vērtēt. Un tā tālāk, jo nu, jebkuri cilvēki, kuri dara lielas lietas, viņi vienmēr ir... Tur vienmēr ir dažādi viedokļi, jo nu, neaizmirsīsimies, kad ir jau nevis vienkārši opozīcija, bet ir cilvēki, kur arī vēlās tikt pie šiem te, nu, kā lai saka, pie šiem te instrumentiem, lai tur jau pēc saviem... instrumentiem, jā, jā. Jā, lai pēc saviem ieskatiem risināt kaut kāds jautājums. Jā. Un tāpēc bieži vien pēc savas varbūtības teorijas viņi projicē, kā tur varētu būt, kas tur ir, un izsakās nepārāk pozitīvi, jo tas tāpat ir tāds bišķiņ apslēpts, nu tā kā apslēpts stāsts. Tā kā jautājums tikai, cik tu spēcīgi to uzburi. Un mēs, protams, tad Lembergs dejoja mūsu pasākumā, arī viens no highlightiem. Tas bija man Renārs Pienāk prasa, Raimond, točinu mēs viņam liekam dejot? Es saku, tu esi saskaņojis? Es saku, neko neesi saskaņojis. Es saku, bet es saku, vai nu būs baigi labi, vai nu būs galīgā pakaļā. Un paldies Dievam, kad nu, Lembergs, tā teikt, nesašuvās. Nodejoja, es domāju, viņš uz savām 10 ballēm pilnīgi noteikti, ja, izgāja no situācijas perfekti. Un daudz jau domāju, tur inscenēts un tā, bet tieši tā konkrētā reize vispār nebija inscenēta. Mēs pēc tam sākām inscenēt, jo mēs sapratām, ka kaut kādā brīdī kaut kam jābūt ir inscenētam. Nu, jūs jau saprot, kad Amerikā viss, kas notiek NBA spēlēs, tur apmēram, nu, es teiktu, 85% ir inscenēts, 5% ir kaut kas, nu, tāds tiešām fresh vai jauns vai, nu, kaut kā tamlīdzīgi. Nu, lūk, un tomēr mēs arī pēc pārliecības radījām filmu par mēru, un es vēl joprojām mēģinu paskaidrot, daudz pat nav noskatījušies. Man tā vienmēr tas fenomens ir bijis par to, kā čalis no Imantas ar diviem pietiekam vienkāršiem vecākiem. Nu, man, teiksim, senči ir, nu kā, man tēvs tāds, teiksim, tur savā ziņā, savā jomā ļoti veiksmīgs uzņēmējs ir. Nilam tā nebija. Nilam bija bišķi savādāk. Viņam bija tomēr nu, izglītoti, bet ļoti vienkārši vecāki. Un tā galvenais tas tāds, gribu pateikt, ka jebkurš no šiem jauniešiem, ja viņam būs savas ambīcijas un viņš ies pareizi ceļu, protams, jābūt vienmēr veiksmēji. Bet, ka teorijā viņš var kļūt par jebko, ko viņš vēlas. Nu, ņemot vairāk, es neesmu režisors, tad varbūt šo ziņu neizdevās nodot tik pilnīgi. Un, protams, kad mēs viņu rādījām, nu, pirmsvēlēšanu laikā. Kad vēl labāk viņu varētu aiziet, ja ne pirmsvēlēšanu laikā. Un tad parādījās kaut kāds vēl, zin kā, tur simpātijas vieniem patīk, tur sarkanie, vieniem zilie, vieniem zaļie un tā tālāk. Un mēs nokļuvām bišķiņ tur tajā ritenī pa vidu. Tā teikt, izdzīvojām politiku. Šobrīd mēs esam izdarījuši, es domāju, nu, kaut kādus secinājumus, paši priekš sevi ievilkuši. Es negribētu tagad ļoti populāri runāt par sarkanajām līnijām.
bet sapratuši, teiksim, nu, cik tā liet, jo kaut kādā brīdī, ņemot vērā, ka nu, reliģija un politika, par kuru it kā nerunā, bet viņi spēja rezonēt uz tādām lietām. Nu, tās rada karus. Izraisa jā, tieši karus, tā. Jā. Tieši tā. Mēs esam tagad sapratuši apmēram kaut kādas robežas un tā tālāk, nu, kur vai nu tad mēs taisīsim tur nosīt pa visiem Latvijas mēriem filmu nākamreiz. Nu tā, salīdzināsim tur un paudīs. Es redzēju, ka tā ir Aivis Ceriņš tur pirms vēlēšanām sēdēja online un stāstīja, kā viņam šķiet, par kuru nu, partiju. Viņš tā kā it kā nesaka, par kuru jābalso, bet par kuru ne, bet nu, ar savu viedokli tur dalījās un tā tā. Tad es domāju, ka vispareizākais modelis būtu, ka kā 10 cilvēki, nu tad ir 15 mēri, pieņemsim. Ja mēs gribam tā kā, nu bišķiņi parunāt par to, ka mēs runājam par 15 mēriem, kā viņi kļūva par mēru. Nu tā ideja kā tāda, ja? Un tad tur vēl 10 cilvēki iesaistās, kuri vērtē viņi kaut kādas tur darbas, nedarbas, labās lietas, sliktās lietas. Un tad tas tā kā tā izšķaida visu to stāstu. Bet mums ļoti precīzi tas tā sanāca. Paldies Dievam, ka tiešām, ka mums ir tā pašvaldība, nu Rīga kā lielākā pašvaldība, kura ne vienkārši atbalsta mūsu, bet reizēm pat arī sargā. Nu, tas ir fantastiski, ja? Jo tā kā es aizbraucu pie saviem ārzemi viesi, nu, ārzemi ciemi, nu, tā kā, nevis ārzemi viesiem vai cieņiem, bet tā kā es aizbraucu uz ārzemēm ciemos pie kāda, es saku, nu jā, mums pašvaldība ir iedevusi lietošanā zemi 10 gadu atpakaļ. Šodien vēl, es nezinu, cik valsts vēl nav izauguši līdz tam, lai iedot nevalstiskajai organizācijai kaut kādu tur vietu gandrīz pilsētas centrā. Un vēl pirms mums šeit bija, nu, biedrība Vantis, kurai bija skateparks. Jā, lūdzu, labi, samaksājiet, tur apsardzēt tam, uzturiet kārtību un lai šeit kaut kas notiek. Nu, īstenībā mēs esam nenormāli priekšā, nu, kā sabiedrība, ļoti daudzām valstīm. Un tas tāds baigais fenomens ir, un kādreiz es to tā nenovērtēju, tagad es to ļoti novērtēju. Un prieks ir, kad arī nu, Rīgā, kā pilsētā, es tomēr ticu, kad mēs iedevām sajūtu varai par to, ka ielu sports un viss šīs lietas ir ļoti, ļoti aktuālas. Es domāju, ar šiem pasākumiem mēs iedevām šo sajūtu. Un tāpēc arī tam visam sekoja ļoti spēcīga infrastruktūra. Un šobrīd es biju tikko Kazahstānā un dalījos ar nu, tā kā Rīgas, Latvijas pieredzi infrastruktūrā. Tev ir, paturpinot šo tēmu Jā. Politiku, tev ir daudz sekotāji, savu ideju, ko tu nesi, un tu tomēr Nu, ir daudz, kas pieprasa pārmaiņas. To ar saviem pasākumiem esi roku rokā, nu visur ar tiem, kas jau ir pie vairs. Kāpēc tu nenesi kaut kādu savu ideju? Tu, kā tu redzi? Vaik tās pārmaiņas, vai mēs stūrējam? Nav tik traki, kā te daži tagad, kas ievēlēt saimā, saka, ka viss sārā tur. Un, nu, tu saproti, ko es... Nu, skaties. Un tagad es sēžu kameras priekšā. Un es jums varu svēti pateikt. Jūs pastīsties pēc 10 gadiem, un tagad ir pārmaiņas, ja? Nē, ir cilvēki, kas grib nest pārmaiņas. Tātad grib nest pārmaiņas. Tātad pastieties, bija 10 gadu atpakaļ cilvēki, kur gribēja nest pārmaiņas. Bija 20 gadu atpakaļ cilvēki, kur grib nest pārmaiņas. Un 25 tikai valstī. Nu tā pa lielam. Ja, nu 27 tagad. Tad atceraties, ka... Nu tā tad jau filozofija, nu tā kā politika un filozofija. Droši, filozofija. Es pats domāju par tur... Nu tā kā sēdēt, a kā būtu, iesaistīties un tā, un tad es ieraugu demokrātiju. Nu it kā demokrātija. Nu, ja man pie Grīziņkalna sēž kaut kādā nu, dzīves periodā drošības dienas un skatās un klausās, ko mēs te daram, nu tad jāsaprot, ka tur vārdu brīvība, demokrātija un tā, tas tāds mīts ir bišķiņi. Ja? Un mēs redzam, kā tur plēšās savā starpā tur pozīcijas un opozīcijas atkarībā no tā, kurš ir nu, noscīti, kurš ir atrāvis savu ministriju. Ja? Nu, tā kā, tas viss ir tik, kamēr sabiedrība pati nemainīsies un neizturēsies ļoti, ļoti atbildīgi un nevarēs konkrēti nodefinēt savai varai konkrētā vēstulē, teikumā, arī mītingā, ja tas ir nepieciešams. Savu kaut kādu domu, mūsu politika vienmēr būs spogulis mūsu sabiedrībai. Šobrīd jūs varat pastīties uz jauno sabiedrības spoguli, vēl nav, teiksim, izveidot koalīciju, bet mēs varēsim pastīties.
izlasiet, kā sauc, Olivers ar fermu, ja? Nu, dzīvnieku ferma, jā. Dzīvnieku ferma. Un jūs sapratīsiet, tas ir nemainīgs stāsts visu mūžu garumā. Te nav stāsts par labajiem un sliktajiem, tas stāsts ir par to, kamēr mēs kā sabiedrība ļoti atbildīgi neiesaistīsimies paši politiskajos procesos, līdzīgi kā to dara Ghetto Games. Es braucu pie mēriem, runāju stāstu konkrētā jomā par konkrētām tendencēm un pārliecinu viņus par to, kad ir šeit šī virzienā jāvirzās. Un ja man kāds no viņiem tā ļoti konkrēti pateikt, nē, tas viss ir pilnīgi garām, tad es kā normāls sabiedrības, nu tā teikt, demokrātijas pārstāvis, normāli publiski paustu savu viedokli par to, ka es neesmu mierā, ka es izteicu ļoti fantastisku piedāvājumu, absolūti pareizu, vārds vārdā tā kā viņš bija izteikts, un mēs sāktu diskusiju. Un es domāju, ka diskusijas rezultātā mēs pie kaut kā nonāktu. Bet vienkārši sēdēt, neko nedarīt un bļaut par to, par kādām sociālām garantijām. Šodien Krievijā cilvēkam alga 1000 eiro Maskavā ir ļoti laba alga. Un tie, kas šobrīd tur skatās un tā tā, jūs saprot, cik jūs paši pelnat. Un ļoti liela daļa jau sen pelna pārpa 1000 eiro. Tikai mēs dzīvējam pusotru miljonu valstī, kur veiksmīgi 25 gados ir izzakta. Mums nav ne ražošanas, mums nekā nav. Mums tikai mazās ražošanas. A tur ir valsts ar visu iespējamo Mendeļejeva tabulu zemē. Un viņi pelna tikpat un vēl mazāk nekā mēs šo. Un ne jau tāpēc, ka valstī slikti, tur rublis nokrit, tur pasaules politika, ņemšanās un tā tālāk un tā joprojām. Bet pats iedzīvotājs Latvijā šobrīd dzīvo tik labi, cik viņš nekad nav dzīvojis. Nekad. Tā kā... Bet šo paturot prātā, tu esi uztvēris to vibrāciju sabiedrībā, kāpēc tik daudz grib tās pārmaiņas, ja mēs dzīvojam labāk? Tāpēc, nu, ka es uzskatu, ka esošā vara ļoti slikti izveica savu kampaņu. Ļoti slikti izveica savu kampaņu. Jau esot pie varas, bija laicīgi jāsāk runāt par lietām, kuras ir jāuzlabo, kuras pie kurām ir jāstrādā, tā, visu to, ko norādīja opozīcija. Nu, nosacīt. Protams, tur bija ļoti daudz meli un tā tālāk, bet nu, es tā idejiski saku. Ja? Tā kā šobrīd tur nav labie vai sliktie, ir gan veci ir kļūdījušies, gan jaunie kļūdīsies. Nav ideāls pasaules un Raimonds Elbukens kļūdās. Daudz kļūdās. Lielākā kļūda vai lielākās 30 sezonu laikā, kuras tu esi gatavs atzīt? Nav tādu kļūdu 10 sezonu laikā, kura man liktu kaut kā ļoti kaut ko pārdzīvot. Nu tā, ka es teiktu, vai, tur tāda kļūda. Es esmu mācījies visu laiku. Es esmu mācījies gan kā organizēt komandas darbu, redzēt, kā pieaug puisīši un kā pieaug viņa krāniņi. Un redzēt to, kā izmainās attiecības, situācijas un tā tālāk. Nesaukšu tur vārdos, uzvārdos. Viss tas ir bijis. Tā ir sabiedrība. Tāda ir politika, tāds ir Ghetto Games, tāda ir uzņēmuma dzīve, tāda ir korporācija dzīve. Un tātad mēs esam cilvēki. Mums visiem ir tendence uzsaisties otram uz galvas. Jautājums ir, cik tas veselais saprāts un kur viņš mums satiekās un kur viņš tomēr aizpeld. Tiem 10 sezonām, nu kā tie puisīši ir izauguši? Kur tu bija 9. Gads un ir 18. Gads? Un kā tu tos jauniešus atceries, kuriem tu pats sev varēji pieskaitīt? Un kas ir zīmīgākais mainījies par tām 10 sezonām? Nu tā, tas tāds labs sabiedrības spoguls arī. Mainījies ir tas, ka šobrīd, kā jau, tas ir, tās ir sporta tendences, ka ja kādreiz, nedomājies, cik kādreiz mums bija viens biedriņš, kurš spēlē NBA 2009. Gadā. Šobrīd mums ir 3 NBA spēlētāji. Un cik mums ir Eurolīgā? Vēl kādi 5. Uz pusvairāk. Jā, vēl kādi 5. 6. Tad iedomājies, nu kāda Latvijas izlase šobrīd basketbolā? Nu, konceptuāli. Un puisīts jau šobrīd no 12 gadiem, nu reāli nonāk trenera redzeslokā. Nu, piemēram, Žagars. Viņš 12 gados šeit nāca spēlēt, un jau treneris viņam teica, nu. Nedrīkst, tu jau būsi, jau bija jau uzlikuši acis, tu būsi profesionāls. Līdz 14 gadiem viņš nāca tur pa kluso, un tad pēc tam vēl 15 gados pāris reizes ar pa kluso ieslīdā, jau bija labs tusiņš.
Un tagad viņš jau 18 pret Krievijiem ir 38 punktus. 35, bet nē. 35, ja, es atvainojos. Nu, tātad, ne jau, ka nekādā gadījumā nevajag domāt, ka viņš tur getiņā kaut ko iemācās. Es runāju par to, ka pati tendence ir, ka jau tos lielos talantus jau ieraug daudz agrāk. Mēs 2009. Gadā trāpījām uz tiem, kuri bija pazaudējuši labas līgumas, labas iespējas, jo krīze jau nebija tikai Latvijā. Krīze jau bija arī Eiropā un tā tālāk. Viņi netika pie tiem labajiem līgumiem, un mēs dabījām ļoti augstu līmeni getiņā apmēram 5. Sezonā. Nu, ļoti augstu līmeni. Ar šobrīd nekas neliecina pa kādām tādām baigām krīzēm Eiropā un tā tālāk. Un līdz ar to mēs vairāk strādājam gan pie amatieru grupām, bet pats jaunietis nu, šobrīd ir... Nu, tāds vairāk Pokemoniņš. Nu, viņš ir izaudzis, nu, jau tie, kas bija 5-10 gadu jaunāk manim, tie jau bija Pokemon paudze. Tagad nāk vēl nākamā kaut kāda tur to, nu... Nu, kas nu viņiem bija aktuāls. Kas nu viņiem ir aktuāls, jā. Un viņi paliek... Bet labie ir ļoti labi. Nu, tie, kas ir fanāti un tā tā, viņiem ir daudz lielākas iespējas, treniņa iespējas un tā tā, un tā joprojām. Ja manā laikā kaut vai būtu tāds Daugavas stadions, nu, tā kā tagad ir. Nu, es taču no turienes, nu, kā es visu vasaru būtu tur? Nu, kā, nu, es biju pie kojām teikā uz šķību greiz asfalta ar kaut kādiem šķībiem greiziem džekiem, tur kurš skaidrā, kurš nē. Tā es augu. Šobrīd, nu, viss ir attīstījies. Līdz ar to man patīk, un es neesmu no tiem, kas saka, vo, tur jaunieši nekam nav dērīgi, viņi ir sūdīgāk. Nē, nē, nav. Viņi ir citādāki. Nu, pirmkārt, es biju tas, kuru tiešā veidā teica, un šis vispār nekam nedara. Man vispār nav tiesība pateikt, ka kāds jauniečs pasaulē nekam nedara. Tas nenozīmē, ka es kaut kādā brīdī viņam nevaru iedot pendeli un izīt pa vārtiem ārā. Bet, nu, ar vienalga kādu pašvaldības atbalstu. Nu, tīri tā cilvēcīgi. Mm. Getiņš sāk kā pilnīgs undergrounds. Tagad tas ir nu, mainstreams. Nu, tā tas ir ar naudīgiem sponsoriem, ar VIP personām, kas te apgrozās, kā tev pašam šķiet, kaut kur nevelk atpakaļ uz tiem pirmsākumiem, vai tev tas sentiments ir garām? Nu tā, tie ir pēc sajūtām, tur nevis pēc vienkārši plāniem, jautājums. Finanšu plāniem, bet pēc personīgiem tur sajūtām. Tur jāuzdod vienkārši jautājums, kā tu vari palīdzēt vairāk sabiedrībai? Būdams undergroundā vai būdams mainstreamā? Un tad, kad es uzdod sev šo jautājumu, tad tā vai savādāks var pateikt, būt undergroundā ir daudz vienkāršāk. Būt undergroundā nozīmē būt opozīcijā. Tu neko nedari, tu vienkārši tūkši dirs. Saproti? Nu tā, pa lielam. A tā, ka tev iedod, saka, lūdzu, reka tev instrumenti, reka tev nauda, reka tev iespējas un reka darbojies. 24 stundas diennaktī strādā, lai to realizētu. Saproti? A būt undergroundā tas ir ar maziem resursiem, vienmēr tu vari teikt, ka tev kaut kas pietrūkst un tā tā. Šobrīd Nu, pietrūkst, lai Michael Jordan uzaicinātu ar honorāru šajiem. Bet konceptuāli, lai notiktu pasākumi, lai komanda strādātu, lai notiktu augstā kvalitātē lietas, pateicoties atbalstītājiem, pateicoties mecenātiem, sadarbības partneriem, valsts programmām, pašvaldēm, tad tā, to ir izdevies realizēt. Jautājums būs, kā vecāki izmantos šo vietu kā instrumentu, lai tur pabīdītu savu bērnu, atbalstītu tajā, vai vienkārši nekomentēt un tā tālāk un tā joprojām, nu, ka viņš šeit nāk. Bet es domāju, ka visos laikos būs jauni, aktīvi un traki cilvēki, ka mēs, es jau minēju pavasaru, viņš ir mūžīgs. Tad, kad tu sāki, nu, tu pats biji brīvprātīgais, tev apkārt bija brīvprātīgais, tagad tu pats teici cilvēkiem kaut ko maksā, kā tas Nu, kad tā, nu, tā darba idejas vārdā, tu jau kaut kur sāci nu, par reālu darbu kā profesiju runāt. Tas iet kopā ar šo ideju? Tu esi izjūtis, ka pirmkārt, tev pievīd tie cilvēki? Jā, pirmkārt, Raimonds Elbukjans vēl nekad nav pasildījis rokas uz getiņu naudas. Es ne pa tevi, es pa, pat, arī par organizāciju, novērojumiem. Kā, es izstāstīšu. Jā. Par novērojumiem baigi vienkārši. Cilvēki, kuri darbojas, viņi darbojas gan aģentūrā, Nu, nosit, viņi darbojas gan aģentūras darbā, viņiem katram ir vēl savu kaut kādu maziņu. Aģentūras darbs, tas ir jūs rīkojat arī papildus pasākums, Protams, filmēt. Nu, producējiem, filmējiem un tā jā. Tālāk. Nu, lai cilvēki saprastu. Jā. Protams. Un, respektīvi, tas, kas saistīts ar getiņu, visam vienkārši. Mēs savācam maksimāli daudz, mēs uzzīmējam savu sapni par sezonu. Sareitam, cik tas varētu maksāt.
Pēc tam mēs dodamies pie sadarbības partneriem meklēt iespējas to realizēt. Ja mēs savācam mazāk, tad mēs nogriežam. Savācam iespējams vairāk, tā gan nekad nav bijis. Un, tā teikt, pielāgojam iespējas mūsu sapņiem. Un tad sākam realizēt. Tā kā tur tie cilvēki, kas nāk un strādā komandā, tie jau tādi, kuri tur ir brīvprātīgi pastrādājuši dikti daudz, un vēl jāsaprot, mums nav darba laiks no 9 līdz 6. Manā vadībā cilvēkam darba laiks ir ot pamodies līdz uzvarai. Pamodies līdz uzvarai. Ir gan brīži, ka es pats bišķiņ sagurstu. Tā kā tagad bija pēc sezonas. Nu, tad tas ir tas brīdis, ka var bišķiņ haļāvu padzīt, bumbieru padauzīt. Tā kā es atgriežos atkal birojā, tur nav varianti, ir jāstrādā. Cik no pirmās sezonas ir palikuši līdz šai sezonai ar tevi kopā? Tiešā veidā ir palikusi Sanda. Ir cilvēki, kas atnāca kādā otrā, trešā sezonā. Tur Induls Rolands. Antons atnāca kādā ceturtajā sezonā. Un ļoti daudz ir, ar kuriem, kur nestrādā tiešā veidā ofisā. Nu, vai, teiksim, birojā. Bet viņi strādā attālināti. Un viņi, nu, tā kā palīdz tajā brīdī. Tur programmētājs, Madars vēl joprojām programmē mājaslapu. Nu, ne programmē, bet dizaina tais un teiksim, iesaistās mājaslapas veidošanā. Nezinu, ir tie cilvēki, kas bija sākumā, tikai daži ir tādi, kuriem nav vispār sadarbības. Mm. Jā, nu tas es gribēju uzreiz nākamajā jautājumā prasīt, kā tev pašam šķiet, tev ir viegli sastrādāties? Ar manīm? Jā. Ļoti viegli. Izdara, ko es lieku, mums problēma nebūs, jā. Kas? Izdara, ko es lieku, mums problēma nebūs. Nu, tādā ziņā. Lūdzu, es nekad neko nelieku, es lūdzu. Es lūdzu, jā. Un, nu, ko nozīmē viegli? Protams, ka es smejoties, saku viegli, visdrīzāk jau, ka grūti. Ja tīpaši es neesmu varbūt pats strukturētākais cilvēks. Es esmu ļoti emocionāls. Nedrīkst par sevi teikt radošs. Radošs tādā ziņā es varu izdomāt, ieraudzīt un saprast virzienu. Bet man ir vajadzīgi šīs meitenes un puiši un tā, kur skolā ir mācījušies tur likt pa punktiņiem visu. Es jau vispār lieku tur. Pirmais punkts, otrais punkts mani klada pa punktiņiem. Vienkārši uzdevums izsvītrots. Uzdevums izsvītrots un vēl es ļoti daudz zīmēju. Vienkārši zīmē, būs tā, tur zīmē, es tā strādāju. Un tad ir cilvēki, kas to visu pārliek Exceļos, e-pastos, līgumos, papīros un tā tālāk. Vēl joprojām neesmu uzrakstījis nevienu oficiālu vēstuli un nevienu iesniegumu. Bet es vēl joprojām visu laboju un saku, kā vajadzētu rakstīt. Mm. Pats sarunas gaitā minēja mani metu ārā no skolām, no komandām, teica nesit un tad man sāka teikt paldies. Kaut kur šajā procesā es svaigu slimību sajūtu sev novērot pats. Nu, kad tu jā, mēri nu, sveicina ne? Tevi, tos, kurus tu televizorā redzēji, lieli sponsori, brandi, sajūtu kaut kur tur zvaigu slimību sev pats? Es nezinu, zvaigu slimību tas ir tad, kad tu sajūti to un tu sāc kaut kā tā uzvesties. Tā droši, nu, tā kā sāc, varētu teikt, pat sliktu, tā kā blatot, nu, tā varētu teikt. Es blatoju es visu laiku, nu, visu savu dzīvi. Es domāju, es esmu palicis tikai mierīgāks, zolīdāks, pieklājīgāks. Nu, es neesmu palicis braurīgāks, kāds es biju 16 gados. Es domāju, 16 gados es noteikti sevi ieliku, nu, tur, nu, pa procentiem, tur 300 droši vien. Šobrīd es tā, nu, protams, ja tur galīgi redzu, ka tur cilvēki tur, nu, kaut kā uzvedās, nu, nezinu, nekorekti vai vēl kaut kā, es tieši tāpat kā 16 gados arī šobrīd varu, nu, kaut kā atstājēt savu pozīciju, nu, tā kā kaut kādā savā pozīcijā nostāties un aizstāvēt viņu. Līdz ar to, nu, nezinu, zvaigžu slimību. Nu, par ko man zvaigžu slimību? Par to, ka man katru dienu ir problēmas un gemerojas un jācīnās ar to visu? Nezinu, par to, ka, nu... Par to, ka visu laiku kaut kas neizdodās. Nu, kāda tur zvaigžu slimība? Kāds var atnākt pie manim, kuram liekas, ka man ir zvaigžu slimība? Es iedošu visus savus piedzīvojums un telefonu grāmatiņu vispārējo, darbu uzdevums un padzīvoju 3 dienas un padomāt, vai jums būs laiks zvaigžu slimībai. Tur nav laika zvaigžu slimībai, tur galvenais ir izdzīvot tajā visā. Kur tu pats redzi to getiņu nākotni? Mēs esam runājuši iepriekš, tu teici, ka tu sev arī pēc 20 un vairāk gadiem redzi šo joprojām šeit ar mikrofonu. Un tas, man liekas, mazliet... Tā var teikt dīvaini, ka Elbakians jau 50 pār gados nāks 16-gadīgam jaunietim finālu vadīt.
Un kā, bet 50 gadīgs, nē, es 50 gadīgs onkols taču ir treneris, pareizi. 50 gadīgs onkols varbūt matemātikas skolotājs. Man vispār bet sapnis... Tu tās lietas uzskaitīja, bet jaunieši, nu tāds uz jauniešu vidi, tendēts pasākums ar visu hip-hop mūziku, ar visu... Es nesaku, ka tev šlāgers jāsāk klausīties, bet tu tas, esi gatavs to maratonu skriet. Tu, nu, tas jā, viennozīmīgi. Tu sev redzi. Viennozīmīgi, jo... Man kādreiz, kad tikko es sāku, tev prasīju, tu 30 gados arī tur stāvēsi? Tev tā prasīja? Jā. Un ko tu atbildēji? Nu, un ilgāk. Es saku, nu, brēns, nu, 10 gadus novilkt vēl vajag novilkt. Tagad, kad 10 ir tā kā aiz muguras, un es saprotu to, ka tas ir tikai darbs ar sevīm, un ka, nu, cauri dzīvē darbs ar sevīm, lai tu zinātu jaunākās lietas, tur trendus un tā tā, tev vienkārši, nu, ir jābūt tajā. Un jāsaprot, kā organizēt tos darbus un to komandu, jo mums ir ļoti jauna komanda. Un, ja mums kāds rotē, tad mums nāk jaunie iekšā. Mēs neņemam tādus vecos. Tā kā es esmu pārliecināts, ka man pat ir tāds mērķis 50 gados vadīt pasākumu Grīziņkalnā. Nu, savā ziņā, man tiešām tāds mērķis ir. Un vispār lielākais sapnis ir kļūt par izveidot sistēmu. Jo skaidrs, ka tas, kas noticis pirmajos 10 gados, tās ir emocijas. Tā tur bērnības traumas pārstrādāšana, tā. Izveidot sistēmu, kas nevis Latvijā. Latvija ļoti maziņa ir. Mēs to neapzināmies, mums pašiem liekas, ka viņi lieli. Viņi ļoti, ļoti maziņi pret pasauli. Uztaisīt šo Medicines for World's Ghettos, tā kā zāles nelabvēlīgām apkaimēm visā pasaulē, jo ir ļoti daudz valsts, kuras vēl 30 gadus aiz mums un 20 gadus aiz mums. Āfrika, Āzija un tā joprojām. Kur, izmantojot sportu kā instrumentu, varētu tā teikt, ārstēt šīs te nelabvēlīgās apkaimes vai trūcīgās apkaimes. Tā kā, nu, ja tas būs vajadzīgs pasaules pašvaldībām kā instruments, un viņas būs gatavs to akceptēt, un būs nevalstiskās organizācijas vai vienkārši cilvēki, nevis nevalstiskās organizācijas, tu vari viņu savu kā gribi. Nevalstiskā organizācija, aģentūra, CIA, da taisa, ko tu gribi juridiski. Bet jābūt ir tai idejai, un jābūt ir tai vēlēšanās, ka rajonu, kurš bija tur, nu kā, nu te prostūtes stāvēja, nu kā, prostūtes, narkotikas, alkohols, tas bija default, nu tas bija tā kā pamats. Tas bija pirmā asociācija Grīziņkalnam. Šodien es esmu pārliecināts, ka jaunai paudzē pirmā asociācija Grīziņkalnam ir getiņš. Un asociācija ar getiņu ir sports, un kas varētu būt nākamā asociācija, nu tā kā būt stipram. Nu mūsu sauklis tur bija strong vai tur dzimuši brīvībai. Es domāju, tās galvenās asociācijas, kas asociējas ar Grīziņkalnu un šo vietu. Tā kā izveidot sistēmu, kuru mēs, kā consulting aģentūra, varam palīdzēt pasaulē ieviest savās apkaimēs.